Latvija ir mūsu mājas, vieta, kur piepildīt mūsu sapņus, jo mūsu senči ir lējuši savas asinis, lai šodien mēs varētu dzīvot brīvā un demokrātiskā valstī. Tomēr ne visur cilvēki spēja baudīt šo brīvību un piepildīt savus sapņus. Viena no šādām valstīm ir Ukraina. Tādēļ raidījuma tematiku veltīsim, kā Ogres novada pašvaldība ir spējusi īstenot mērķus, lai palīdzētu bērniem no Ukrainas, kuru tēvi ir zaudējuši dzīvību militārajā konfliktā Austrum-Ukrainā. No 10. līdz 19. novembrim Ogrē viesojās 23 bērni un jaunieši no Ukrainas. Uztroties Latvijā, bērniem ir iespēja iepazīt Ogres novadu, mūsu valsts dabu un latviskās kultūras un sadzīves tradīcijas. Un galvenais, kaut neilgu laiku dzīvojot mierīgos apstākļos, psiholoģiski atgūties pēc smagajiem pārdzīvojumiem. Misija to, kad parādīt, kad Ukraina nav viena, parādīt to, kad arī mums sapsits par šiem procesiem, kas notiek tur, un lai bērnus izvestu un parādīt to, kad ir miera apstākļi, kad pašāli daudz plašāk ir, un kad lai viņi ieraudzītu to, kad viņi nav viena savās bēdās. Ogres novada pašvaldība ar Ukrainu sadarbība ir īstenojusies jau 4 gadu garumā. Egils Helmans pats ir vairāk kārt devies uz Ukrainas galvaspilsētu Kijevu, apmeklējis Černigovu, Ogres novada sadraudzības pilsētu Ukrainā, kā arī pabijis militārajās zonās. Tā situācija ir diezgan traģiska ir frontē ar to, ka Ukraiņiem nav kas viņus nomaina. Un, nu, daudzi no viņiem jau frontē ir 4 gadus. Un, protams, ka ļoti liels augsts pašnāvību līmenis starp karavīriem. Un tā psiholoģiskā slodze un spriedze ir pietiekoši liela. Un, ja mēs runājam no savas puses, kad Ukraiņa aizstāv arī mūsu robežas, tad mums arī jārīkojās un vismaz kā sociālo funkciju mēs varam veikt, uzņemot viņu bērnus. Pirms 4 gadiem Ogres novada pašvaldība Ogrē organizēja labdarības koncertu, kura laikā tika saziedot līdzekļi, sniedzot palīdzību Ukraiņas ģimenēm, kuras cietušas pret terorismu operācijās Ukrainā. 2015. Gada nogalē tika organizēta pirmā starpvalstu nometne Daba dziedē – bērniem no Černigovas, kad Latvijā viesojās 15 bērni. Līdz ar radošām nodarbēm, darbnīcām, vidas un dabas objektu apskatēm bērniem tika dziedinātas dvēseles, sniegta ticība labajam un sniegts atbalsts, lai to stiprinātu nākotnes veidošanai. Jāsaprot, ka tas, kas notiek Ukrainā, tā kara darbība, kur katru dienu vēl šodien iet bojā cilvēki, ir lieta, kas skar mūs visus. Tā nav tikai Ukrainas problēma, tā ir visa pasaules problēma, Eiropas problēma un vēl jau vairāk arī Latvijas. Jo kaimiņš Ukrainai ir tas pats kaimiņš, kas mums, un mums ar to ir jārēķinās. Ukrainā novērst tās problēmas, kas viņiem ir ļoti daudz domāšanas jautājums. Tas ir jautājums galvā, tas nav stāsts par miljoniem, simtiem miljoniem, miljardiem naudas, kuru ieguldīt aizsardzībā, drošībā, ieročos un iznīcinot cilvēkus, tas nav risinājums. Tas, ko paši Ukraiņi atzīst, ka viņiem pašiem ir jāmainās, viņiem galvās jāmainās. Un tā mainīšanās ir iespējama tikai ar nākamo paaudzi. Jo šos cilvēkus, kas Ukrainā šobrīd dzīvo, kas tajā reģionā ir, tā viņu attieksme, viņu domāšana, viņu būs grūti izmainīt. Un tie cilvēki, kuri tie austrumu reģioni, kuri rūpnīcas, šahtas, ogļu rači, depresīva vide, ļoti vāja attīstīta kultūra, arhitektūra. Šie cilvēki liela daļa pat vispār izbraukuši apkārt no sava apgabala, kur nu vēl pa visu Ukrainu un kur nu vēl ārzemēs. Un tādēļ lielākā daļa pieaugušo un kur nu vēl šiem atbraukušiem bērniem, tā ir pirmā reize, kad viņi vispār ir ārpus savas valsts. Un redzēt to, kā dzīvo citā pasaulē, tas ir pilnīgi cita pieredze, cita domāšana, cita attieksme, un tas ir tas, kas viņus liek mainīt, kad viņi vienmēr arī atsaukties. Jā, bet mēs bijām ārzemēs, mēs bijām Latvijā, mēs redzējām, ka var savādāk. Kādas tur ir skolas, kādas tur ir kultūra, kāda tur ir pilsētvīde, kāda tur ir cilvēki, viņu attiecības, tas ir tas, uz ko mums Ukrainai jātiecās. Un tas ir tas mērķis, kāpēc mēs arī vedam šos bērnus uz šejieni, lai viņi spētu viņiem paši mainīt savu valstu, nevis mēs no ārzemēm no malas norādīt, kā viņiem pašiem ir jādzīvot. Sadarbības starp Ogres novada un Černigovas pilsētas pašvaldībām šobrīd ir aktīva, un tā nepārtraukti paplašinās. Pēc pirmās Ukrainas bērnu nometni Černigovas pilsētā mērs Aleksandrs Sokolovs pasniedz Egilam Helmanim pateicības rakstu,
par nozīmīgu ieguldījumu sadraudzības partneru sadarbības attīstībā, humānās palīdzības akcijas organizēšanā, sniedzot palīdzību ģimenēm, kuras cietušas pretterorisma operācijās Ukrainā. Atbraucot atpakaļ tiem bērniem, viņi pavisam citi cilvēki saka, viņi ir daudz atvērtāki. Varbūt dažiem pirmās dienas ir depresija, kad te viss tik labi un karš nav. Un tomēr tad viņiem ir vēlme tālāk mācīties, būt labākiem. Un arī šī liceja, kur atsūtīja vairākus puišus no karaskolas Ukrainā, tur jau tā sadarbība mums vairāk, tur vairāk ziedotāji jau. Gan veļas mašīnas bija noziedojuši, un mēs aizvedām jau kādus gadus atpakaļ. Un ir ļoti labi, kad ne tikai materiālo, bet ka mēs varam parādīt savu mīlestību. Un ļoti labi, kad šobrīd Ogres pašvaldība šo mīlestību parāda. Un es domāju, ka Latvijā mums ir vairākas pašvaldības vai daudzas pašvaldības vai organizācijas, kas visādos veidos varētu kaut mazliet dot tādu atbalstu un iedrošinājumu gan bērniem, gan karavīru tuviniekiem vai karavīriem, kas ir nokļuvuši tajās situācijās. Šogad Ogres novada pašvaldība, nometnes norises projektu Ukrainas bērniem organizē ar Kultūras ministrijas atbalstu. Bērni Latvijā ieradās 10. novembra vakarā, kad Ogres novada pašvaldība to sagaidīja lidostā Rīga, sveicot ar ierašanos. Bērniem 9 dienu garumā tika sarūpēta plaša aktivitāšu programma. Ir gan kultūras pasākumi. Mēs apmeklēsim 18. novembra koncertu Ogres novada kultūras centrā. Rīt braucam uz mūsu gaismas pili, Nacionālo biblioteku ekskursijā, bija Turaidas muzejā ekskursija, bet tā kā ir ļoti daudz puiku, protams, ir arī sporta programmas un aktivitātes. Būs draudzības spēle futbolā ar Ogres novada futbolistiem, jauniešiem. Ogres galā būs skautu organizēta orientēšanās un klinšu kāpšana sporta zālē. Tagad šodien uz pirmo vidusskolu ejam, tās pamācīsimies nodarboties ar frisbiju. 11. novembrī Latšplēš dienas vakarā, gudinot mūsu tautas vīrus un dēls, kur ir cīnījušies par mūsu tautas brīvību un nākotni, Ogres novadā norisinājās lāpu gājiens, kurā piedalījās arī viesi no Ukrainas, gan bērni, gan pedagogi. Jo tikai vienots spēks sniedz ticību labajam, pārliecība, ka Ukraina nav viena savā nelaimē, ka mēs kā tauta līdzpārdzīvojam un vienmēr sniegsim savu atbalstu. Tas, ko es šiem bērniem paprasīju, kas tad viņiem ir atkal palicis un no iepriekšējiem bērniem, kas bija Latvijā no licejas, kas ar viņiem tikos pārsnedējis atpakaļ Doņetska rajonā, tād kopējais tas skatījums, viņi teica, ka tā vienkāršība, kādus viņus te ir uzņēmuši, un tā drosme dzīvo tālāk, ticība, kas ir ielikta viņiem, ka viņi nav atstāti vieni. Un caur to, tad es saprotu, ka tas ir to vērts ielikt viņiem šo ticību, ka viņi nav pamesti atstāt. Jo Dievvārds jau var saka, ka es jūs neesmu pametis un atstājis bāriņas, ka es jums esmu blakus caur svēto garu tādā veidā, bet mēs caur cilvēku mīlestību, caur savstarpējo attieksmi, mēs jau varam daudz ko darīt. Un kaut kādā veidā pateikt, ka tas, kas notiek Ukrainā, ka tas nav paties un ka tas nav taisnīgi. Un ne tikai mēs varam kaut kā kritizēt, bet ar saviem labiem darbiem šobrīd arī domājot un skatoties uz Ziemassvētkiem un uz to, ka Kristus ir nācis un savu lielāko mīlestību un dāvanu devis mums cilvēki, mēs arī redzamā veidā arī šiem Ukraiņu bērniem varam parādīt. Pirmkārt, viņi atpūšās, tomēr izraujās no tās ikdienas, jā, jo tāpat ir palikusi tikai mamma vai nav arī pat mammas. Dzīvo arī internātskolās un tomēr ir cita vide, cita kultūra. Es domāju, ka arī viņu nacionālais lepnums tiek stiprināts, jo viņi redz, kā mēs lepojamies savos svētkos un ikdienā ar savām nacionālajām krāsām un kā svinam svētkus mierīgā atmosfērā. Bērni no Ukrainas atzīst, ka 11. novembra lāpu gājiens viņos ir atstājis spilgtus iespaidus par piedzīvoto. Tad, kad mēs išli līdz vakariem, bija vidno, ka Latvija дуже дружні, ну, дуже всі дружні, всі як одна велика сім'я. Добріше прийняли, чим інші. Ну, не знаю, як по мені, ну, дуже сподобалось. Ну, зі сторони Латвії це дуже патріотично.
що тут видно, що живуть справжні патріоти. Ogres novada pašvaldība izsaka pateicību arī visiem novada iedzīvotājiem, kuri iesaistījās pašvaldības īstenotajā palīdzības akcijā, lai bērniem no Ukrainas sniegtu arī materiālu atbalstu. Ir novembris, mēs nezinājām, kādi bērniņi atbrauks, cik viņi būs silti saģērbti, tāpat ņemot vērā, ka ir sporta aktivitātes, mēs nezinājām, vai būs pilnīgi visiem, kā saka, sporta apavi, peltkostīms, nu, visādas tādas lietas, kas viņiem varētu noderēt arī Ukrainā. Jo Ukrainā, kaut arī uz dienvidiem, tomēr ziemas ir bargas un tāpat sporta nodarbības notiek skolās. Un tā arī bija, ka mums noderēja arī ziedojumi, jo šodien arī brauksim sporta apavus un ziemas apavus lielajiem puišiem ar lielo izmēru pirkt un ieejas biļetes akvaparkā. Ukrainas tauta un valdība novērtē Latvijas centienus palīdzības sniegšanā. Palīdzība – tā nav tikai nauda vai mantas, bet tas ir, kas daudz vairāk ko spēj sniegt laicīgā pasaule. Tā ir palīdzība grūtībās nonākušajiem. Bērniem ir attieksme tāda, ka, nu, protams, ka viņi ļoti pārdzīvo. Jāsaprot, ka tie bērni, kuriem ir kāds no vecākiem vai abi vecāki kādam pat ir gājuši bojā, nu, viņiem ir smags stāsts. Un šī tāda arī psiholoģiskā palīdzība izraut ārā viņus no tās drūmās vides, no tā, kas notiek Ukrainā, kaut ko gaišu iedot, kaut ko priecīgu. Protams, viņi to ārkārtīgi jūt. Un to, kad šie bērni ir bijuši Latvijā, šī jau ir otrā grupiņa, to dzird arī visur citur Ukrainā. Par to arī viņiem Ukrainā ļoti stāsta, un tās atsauksmes ir pat 500 km attālumā no viņu mājas vietām un atrodoties Kijevā pie viņu varas pārstāvjiem, viņi visu to vienmēr piemin par Latvijas milzīgo atbalstu, un tas palīdz savukārt arī mūsu savstarpējās attiecībās, kuras varbūt nemaz nav saistītas ar kultūru, ar aizsardzību, pilnīgi jebkuru, jo Ukraiņi par to ir dzirdējuši un ārkārtīgi to novērtē. Ukrainā ar bērniem, kuri ir zaudējuši vecākus, strādā psihologi. Palīdzības organizācijas Spārni pārstāve pauž gandarījumu, ka Ogres novads ir īstenojis tik plašu programmu 9 dienu garumā, lai veldzētu bērnu ievainotās dvēseles. Дети все счастливы, всем нравится, как нас принимает латвийская сторона. У нас очень интенсивная программа, но нам все интересно. Мы многое узнали о Латвии, того, что не знали. Хорошо, им здесь очень нравится, очень весело. Они познакомились со многими латвийскими детьми. И все хорошо у нас. Мы больше разговариваем на украинском языке, и когда мы проходим, спокойно на нас реагируют, могут сказать: «О, с Украины приехали». Нам никто не нагрубил, никто ничего плохого не сказал, нас очень хорошо принимают. Nometnes laikā bērni ir izbaudījuši Ogres zilokalnu dabas krāšņumu, iepazinuši Latvijas bagātības lielvārdē, viesojušies jūrmalā, izbaudot jūras dzestrumu un piedzīvojuši prieku Līvu akvaparkā. Mābūt bija šeit zapamnījās jūrmalā, duža gārni mīsto i prirodā. To duža gārna. Hoču skoža na Ukrainu, ale nu, все одно, якось гарніше. Ні минуточки, ні то отдыха. І це дуже хорошо, тому що если бы мы постоянно отдыхали, ну, это было бы не очень классно. Я тут видел красивые леса, потом я видел ель очень красивую, тут сегодня увидел. Потом я увидел пушистую елку, много чего очень. Мы делали вот такие вот поделки, вот такие вот брелочки. Первый, второй и вот такого вот человечка мы делали. Bērni tika ne tikai izklēdēti, bet arī iepazīstināti ar skolu vidi, dabu un kultūru. Nometni īstenojās kā starpvalstu apmaiņas projekts, ļaujot Ukrainas bērniem iepazīt Latvijas vidi visos aspektos, sniedzot iespēju par Latvijā notiekošiem procesiem. Mēs vēpčējamies samu Ukrainu, jī kultūru, zvīčīju. Тобто навчаємося чимось новому, бачимо різні речі, дивимося на зовсім різні дві країни. Ogres pirmās vidusskolas kolektīvs arī pievienojas pašvaldības iniciatīvai, lai bērniem dot iespēju darboties praktiski, iepazīt skolas vidi un atrast sev jaunus draugus un domu biedrus. Mūsu skolai ir svarīgi iekļauties kopējā novada redzējumā, un novads jau ilgstoši ir atbalstījis un sadarbojies ar Ukrainas karā cietušajiem. Un mēs arī labprāt sniedzam atbalstu novada centienos palīdzēt Ukrainas karā cietušajiem.
Man šķiet, ka ļoti svarīgi, ka jaunieši redz pierastu vidi, ka jaunieši redz skolu, jo nu, noteikti arī Ukrainā jaunieši ikdienā, ikdienu pavadu skolā. Ir ļoti nozīmīgi, ka viņi redz, kā skola izskatās pie mums Latvijā. Un tas, ko mēs darījām, mēs uztaisījām nelielu mini stundu, kurā galvenais mācīt priekšmets bija Ukrainas un Latvijas geogrāfija. Un mēs skatījāmies uz abām valstīm, minējām, kas ir augstākais kalns, cik tas ir augsts un tam līdzīgi. Mēs centāmies iepazīt Latviju un arī iepazīt Ukrainu tāda Viktorīnas formātā. Mēs parādījām, ar ko mēs šeit nodarbojamies Ogreņu. Beidojam robotus, programējam viņus, vadām tāpatās, piedalāmies sacensībās. Jaunieši devās spēlēt arī frisbiju, un iemesls, kādēļ tieši frisbijas, ir meklējums apstāklī, ka Ukrainā šis sporta veids nav tik izplatīts. Tādējādi bērniem un jauniešiem bija iespēja iepazīties arī ar jaunu sporta veidu. 15. novembrī bērni devās ekskursijā uz Špakovska parku, kur guva daudz vērtīgu zināšanu, kā arī jaunas emocijas un iespaidas par redzēto. Pastāstīju par dažiem kokiem, kas mums ir iestādīti, par mūsu sākumu, kā mēs sākām veidot šo parku. Špakovska parka saimniece atzīst, ka bērni ir zinātkāri, izrāda neviltot interesi un uzdot daudz dažādus jautājumus. Viņi daudz ko interesējās, atrod zīli, par paprasa, kas tā pa zīli. Arī pie ēgliem piegāja un paskatījās tomēr, jo tās ir dažādas un visi saprot un ļoti, ļoti patīkami bērni. Ikvienam jāsniedz palīdzīga roka, par to iestājas arī Benitas kundze, kur ikviena bērna sirdī saskatīja rūgtumu atstātās pēdas. Atziņa, ka bērniem ir jāsniedz mīlestība, tie augst rūpju un miera, tas ir jāapzinās mums katram un jāmeklē veids, kā atbalstīt tautu, kura mums ir līdzās. Katrs cilvēks grib kaut ko izdarīt labu, un ja tā ir arī pašvaldība kā kolektīvs, ja, kā arī mūsu mēs cilvēki, ja, kas arī varam pievienoties viņiem, ja, un tas ir pilnīgi atbalstāma lieta. Iedzīvotājiem Latvijā ir grūti iedomāties, kādos apstākļos, pagrabos, pusagrautās mājās jau gadiem dzīvo cilvēki. Tādēļ ikviena bērna smaids, sajūsmas sauciens un prieks par piedzīvoto katram, kurš nometnes ietveros ikdienu pavadīja kopā ar bērniem no Ukrainas, sniedza patiesu prieku un gandrījumu. Gandrījumu par to, ka ir daudz kas pozitīvs, kaut neliela daļa prieka. Мы были на экофермі, і там були волохаті свинки і корови. І ще ми були в аквапарку. Нам дуже сподобалось. І ще ми були ну, все, зараз в батутному центрі. Багато бачили всяких пам'ятних скульптур. Нам дуже подобається тут всякі традиції, похід з факелами. Та їхня мова. Мені заповнилось те, що коли ми їздили на екоферму, хазяїн нас посадив в кузов своєї машини і віз по дорозі, там, де оці коровки і свинки. Я замітила те, що в Латвії дуже чисто. І ми коли до лісу, то я бачила, як там дядя такими великими граблями загрібав листя. Ми ще були в аквапарку і їздили на море. Латвія красива. Neapšaubām bērni, kuri viesojās Ogres pašvaldībā un kopā ar pedagogiem un sociālajiem darbiniekiem iepazina Latvijas vidi un viesojās Latvijas simtgades svinībās, ir tikai neliela daļa no visas ukraiņu tautas. Tomēr ticība, cerība un mīlestība viņu sirdīs paliks vienmēr, jo, kā atzīst Ukrainas bērni, viņi ir pateicīgi katram, kurš ir palīdzējis un atvērs sirdi labajam. Страна маленькая, но при этом весь народ дружный. Очень нравится инфраструктура Латвии. Люди нас принимают очень гостинно и ну, все отзывчивы. Все помогают во всем. Все просьбы, которые были, все сделали. Отзывчивые. Вони добріші, чем в Україні, і вони не, в них не такий погляд осудливий, як в деяких людей в Україні. Але найбільше, що мене дивує, це дух латвійського народу, який вони тут демонструють. Наприклад, повсюди висять флаги країни. Люди згуртовані. Дуже у вас красивий гімн. Проявляється дух народу. Мені це дуже подобається. Я вважаю, що це є одним із найбільших
достопримечательности Латвии. Projekts bērniem ir sniedzis sirds siltumu. Elmārs Pļaviņš pauž pārsteigumu un prieku, ka Ukrainas licei bērni un jaunieši svinīgi arī pasniedza medaļu kā apliecinājumu labajiem darbiem un pateicības zīmi par piedzīvoto Latvijā un cer, ka šādi projekti īstenosies arī nākotnē. Ogres mēra Egila Helmaņa jau kādu laiku pazīst, un mēs jau sen esam runājuši par šiem projektiem. Un viņi jau ne pirmo reizi kaut ko tādu dar. Un tad runāju, stāstīju par bērniem, kur tēvi krituši. Un tad jau viņš jau kādu laiku atpakaļ kultūras ministrijā bija dabūjušos līdzekļus un teica, ka kaut kad jābūt. Un tad tagad arī notika tas brīdis. Tā kā licei vienkārši pasaka paldies un es arī viņiem paldies pasaku par to pārsteigumu. Mēs turpināsim un mēs sēdāsim ar ministrijām, lai piesaistītu līdzekļus, mēs strādāsim ar fondiem un turpināsim uzņemt ukraiņu bērnus, jo mūsu darbs ir jāparāda ar darbiem, kad mēs esam kopā ar viņiem un bērniem nav no tā jācieš. Ogres novada pašvaldība turpinās īstenot iesāktos centienus sadarbībā ar Ukrainu un aicina ikvienu pašvaldību rast iespēju labajiem darbiem. Nākošais solis ir jāuzņem arī bērnus, kur vecāki vienkārši karo, kur nav pat krituši, jo viņi jau 4 gadus savus bērnus nekur nav varējuši aizvest. Un tad veidojot viņiem šādā veidā atslodzi un palīdzību no savas puses, un arī mēs aicinātu arī citas pašvaldības iesaistīties šādos te veidu projektos, jo tas ir kā piemērs, ka mēs parādām, ka mēs esam ar Ukrainu, ne tikai ar vārdiem, bet arī ar darbiem. Latvijas svin savu simtgadi. Ikviena sirdī mirdz mīlestības liesma pret savu valsti. Tādēļ novērtēsim to. Lūksim par savu valsti un tās vadītājiem. Spēcināsim viens otru un būsim spēcīgi un vienoti kā tauta, lai nevienam un nekad nevajadzētu izbaudīt to, kas ir noticis un notiek Ukrainā. Daudzas etniskās grupas ir bez savas valsts. Mēs esam ar savu valsti novēlēt pateikties Dievam par to un cilvēkiem, kas ir šo valsti šobrīd veidojuši un šajās 100 gados tagad attīstījušies tik tālu un attīstījuši katras to valsti. Tā kā mums ir liela pateicība, drosme, ticība, paļāvība tālāk. Nevelti šīs mazais simboliņš, 100 bezgalība, ja, ka mums ir cerība un ticība, ka turpināsies šī valsts. Un katrs mēs ar savu labu domu, labu vārdu, taisnu lūkšanu spēsim kaut ko darīt. Latviešu tauta vienmēr ir centusies pēc brīvības. Gan tās brīvības cīņas, gan leģionāri. Latviešu tauta cīnījās par savu brīvību. Un pastāvēt savu šo Ukraiņu krizmu par to, cik dārgi viņiem tas nākās maksāt par savu brīvību. Mēs varam novērtēt to, kas mums ir dots mūsu valstī. Mums bieži vien mēģina iepotēt, kad mums ir neizdosies valsts, ka viss ir slikti, nu nav tā. Ir, varbūt tās jā, ir kāda cita valsts, kas ir vairāk kaut ko sasniegusi, bet mums ir bijusi visu laiku nepārtraukta izaugsme. Un to, kad mēs esam brīvi, mēs varam runāt savā valodā, savā zemē, un cilvēki var izteikt arī pretējas viedokļus un ir demokrātija. Tas ir, tā ir augsta novērtējuma lieta. Mūsu zeme, mūsu Latvija, paldies, ka tu mums esi. Baudīsim svētkus Latvijas simtgadē un dāvāsim mīlestību savai ģimenei, izvirzīsim mērķus mūsu valsts izaugsmei un radīsim ticību un sirds siltumu labajam.